Re, viss ēters ir te! 1991. Gada janvāra barikādēm 31. Tolaik barikādes Rīgā sāka celt 13. Janvāra vakarā, un to mērķis bija aizsargāt augstākās padomes ēku, televīziju, Daugavas tilts un citus strateģiski svarīgus objektus. 16. Janvārī sāka aktivizēties OMON vienība. Tomēr asiņainākie notikumi risinājās 20. janvārī, kad OMON mēģināja ieņemt iekšlietu ministrijas ēku. Latvijas Tautas frontes organizētās barikādes, kurās piedalījās Latvijas neatkarības aizstāvji no visiem novadiem, bija unikāls nevardarbīgas pretošanās paraugs. Un šorīt par barikāžu laiku sarunu esam aicinājuši tā laika Latvijas Tautas frontes priekšsēdētāju Romualdu Ražuku. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka tiešām šorīt esat pie mums studijā. Katrs gads noteikti kaut ko maina un ienes arī jaunu ikdienas dzīvē. Tāpat noteikti ir arī atmiņām par barikāžu laiku. Daudziem noteikti arī jums atceroties šos notikumus tieši pirms 31 gada. Kā jūs, teiksim, raugāties uz to barikāžu notikumu norisi tajā dienā, tajā gadā? Nāk pārdomas par to, kāpēc tad mums izdevas, kas tad bija tie priekšnoteikumi. Nu, paskatīsimies, Baltkrieviem neizdevas, Kazahstānā arī viss apstājies, tikko sākoties. Un tāpēc nāk šī izpratne, kad mums bija tauta, atmodas spārnota, gatava uz visu pašupurēties. Mums bija plāns, kā to darīt, visiem bija jāzina, kur iet. Pie kādiem objektiem palikt. Un, protams, bija līderi, kas pildīja šo tautas grību. Un ir īpaši tas pārdomas nāk tagad, kad mēs esam vairāku risku un katastrofu priekšnojautāju, kuru gadu plosas pandēmija, Putina karaspēks stāv pie Ukrainas robežas, un skaidrs, ja Ukraina kritīs, tad tiks atdota Krievijai, mēs esam nākotnē. Nu, un tur nāk, protams, domas par šo mūsu barikāžu laika pieredzi, spēju pretoties, būt vienotiem, un tad panākt, ka liekas neiespējamo. Šobrīd faktiski nu jau vesela paaudze ir uzaugusi bez personīgajām atmiņām par to laiku. Kā jūs teiktu, nu, cik viegli vai grūti ir izskaidrot un teiksim, arī sev formulēt, nu, kāpēc toreiz tas bija un kāpēc tagad vairs tā nav? Nu, jūs tur minējāt vairākus faktorus – līderi, cilvēku saliedētība, griba. Kāpēc šodien tas ir pazudis? Redziet, es ārkārtīgi daudz par to esmu domājis, vai bija vērts, vai tagad tauta iet uz barikādiem. Mēs izdarām vienu kļūdu, mēs mēram šodienas situāciju ar tā laika mērogu. Iedomājieties, ja tagad pēkšņi mūsu jaunajai paaudzei, ka mēs teikt, nogrieztu skābekli. Skola būtu jārunā viens, māja cits, darba būtu vieni svētki, mājas citi. Es domāju, pretojoties pret šādu šizofrēniju, mūsu jaunieši visi, ka viens būtu barikādes. Tagad, kad mēs dzīvojam miera laikos, tie galvenie barikāžu mērķi, brīvība un valsts neatkarība ir realitāte, mūsu jauna paaudze to elpo kā gaisu, nu diez vai būtu pareizi vērtēt pēc tā laika mēroga un tā laika sasniegumiem. Ja mobilo telefonu laikmetā noteikti ārkārtīgi grūti jauniešiem ir saprast, kā vispār toreiz varēja apziņot un nu, šīs lietas, teiksim, savāktā kopumā. Un, nu, tur jau tā pašdisciplīna un mobilizācija, protams, ka bija. Neapšaubami bija fiksētais vadu telefons, Latvijas televīzija un Latvijas radio. Un visas tās galvenās pavēles, aicinājumi, vajadzības tika izteikts tieša ētera. Un mūsu pretinieki to nesaprata. Viņi domā, ir kaut kādi slepenie kanāli, zinnesi. Jā, un tas arī ļāva ātri rīkoties. Un cilvēki nepārtraukti sekoja Latvijas televīzijas raidījumiem un tiešraidēm un Latvijas radio, tas, kas tika teikts. Un tā bija tā galvenā iespēja, kā varēja pārvaldīt tūkstošus lielas ļaužu masas. Droši vien arī viena ļoti būtiska lieta ir šādu laiku iemūžināt un pēc tam iegrāmatot grāmatās, nezinu, filmās, dokumentālajās, lai tās liecības nepazūstu, jo skaidrs, ka tie dzīvie liecinieki ar laiku, jebkuram notikumam aiziet aizsaulē. Kā jums ir sajūta, vai par to laiku ir gana daudz šo te iemūžināto, apkopoto, uzklausīto liecinieku, ka ar vien nākamajām paaudzēm varēs tiešām joprojām palīdzēt rast šo priekšstatu par to, kādas tad bija barikādes? Nu,
visādu publikāciju, rakstu, grāmatu it kā ir daudz, bet nav šī dziļa profesionāla vēsturnieku izpētes darba. Nu, uz šo jautājumu man atbild jāpagaid 50 gadus, tad, kad neviena vairs nebūs no tiem cilvēkiem, kas piedalījās, tad varēs objektīvi izvērtēt šos notikumus. Bet mana pieredze ir tāda, pieņemsim tā pati padomju prese, dokumentācija. Viņa bija ārkārtīgi melīga ar dažādām fantāzijām un pierakstīšanu. Tāpēc arī man nācas saņemties un beidzot uzrakstīt grāmatu Latvijas Tautas fronte barikādes par šo laiku. Tā ir tapus lielākā pētījuma 91. Gada muzeja ietvaros. Man, kā zinātniekam, protams, nācas savākt arhīvu materiālu, analizēt avīzi, televīzijas ierakstus, protams, intervijas ar tā laika dalībniekiem. Un tas, es domāju, ļoti svarīgi, lai katrs no mums atstātu šādu savu atmiņu grāmatu, tā varbūt neliela raksta veida, bet tie būtu tie kiegelīši mūsu neatkarības mūri, kas pierāda, ka neatkarība bija nepieciešama katram no mums. Tā nebija kaut kāda izdomāta vai uzspiesta no augšas ideja. Jūs sakāt, nācās saņemties šo grāmatu, izvedot, cik ilgs laiks tad bija grāmatas tapšanā? Aptuveni 20 gadus es vācu materiālus, avīzes, rakstus, ierakstus, interviju. Nu, un, protams, Covid palīdzēja un 3 mēnešus, tad, kad viss bija sagatavots, šī grāmata ir tapusi. Grāmata, es nevarēju atrast arī tādu grāmatu, kur no paša sākuma tas secīgi chronologiski, tāds tā kā liktens tās, kas ir tik patīk cilvēkiem, būtu uzrakstīts. Un tāpēc centos, šī grāmata arī sākas ar notikumu chronologiju. Un pirmo reizi Latvija ir publicēta analīze par Lietuvas notikumiem, kas, kā jūs zināt, bija nedēļu iepriekš un daudz ko mūs iemācīja. Ja lietuvieši aizstāvējas, tad mēs savā ziņā gājam paši uzbrukuma, izveidojot barikādes. Pirms vēl mums bija uzbrukts. Kā jums šķiet, kas bija tā atslēga? Jo skaidrs, mēs esam daudz runājuši par to, ka jūs sakat, tur faktiski apakšā bija milzīga plānošana. Nu, ja teiksim, kaut kādus gadus visiem likās, nu, ka visi tā pēc inerces brauca, ka tur bija tiešām milzīga plānošana, tā cilvēku aicināšana. Bet kas ļāva tiem cilvēkiem vienkārši noticēt, nu, ka katrs no viņiem ir svarīgs? Arī tas, kuram nav traktora, arī tas, kurš var tiešām vienkārši atbraukt un sēdēt pie tā ugunskura. Kur bija tā atslēga, ka tiešām viņiem radās tā pārliecība, ka jā, es arī varu? Nu, ja vien tiešām es varu. Jūs zināt, ne valdība, ne augstākā padome, toreizējais parlaments nerīkoja barikādes. Mēs vienkārši Latvijas Tautas fronte pildījām tautas gribu. Bija milzīgs spiediens nākt uz Rīgu, aizstāvēt valdību. Pārtikas cenas bija cēlušas 4 reizes, varat iedomāties, un cilvēki vienalga nāca aizstāvēt. Es domāju, tā bija tautas grība, tas bija tāds visus vienojošā vēlme. Tāpēc arī uzņemties šo atbildību par barikāžu rīkošanu, jo varēja noprast, ka varbūt upuri. Un tas tad tu būsi vainīgs par to, kā aicināja cilvēkus uz Rīgu. Tad tā bija tautas griba faktiski un milzīgs spiediens, ko mēs īstenojam. Kā ir šobrīd ar tautas gribu? No vienas puses, jūs minētajos Covid pandēmijas apstākļos, arī ģeopolitiskajos situācijās no vienas puses, un kā no otras puses, teiksim, valdības spēju izskaidrot lietu būtību, nopietnību, kur šīs lietas šobrīd ir ļoti tālu viena no otra, vai tomēr? Ne, nu kopumā šie lielie mērķi stāv tā kā mūris, tā kā pamats neatkarība un demokrātija. Vienalga, cik tā demokrātija varbūt ikdienā liktos nepievilcīga un ar kaut kādam novirzem. Taču šie mērķi ir sasniegti, tāpēc bija vērts, tāpēc barikāžu laikā mērķi ir viņi dzīvi šodien. Un iedomājieties, ja nebūtu bijušas barikādes un komunistu Rubika valdība būtu atpakaļ nākus pie varas, un tad padomju savienība sabrūk, un kur mēs esam? Eiropas savienības karte Baltijas regiona izskatītos savādāk.
Un arī Igaunija un Lietuva tik viegli netiktu iekšā Eiropas Savienībā un NATO. Mēs labākā gadījumā būtu tur, kur tagad ir Ukraini, vai sliktākā, kur Baltkrievi, kas vēl ar vienu turpin šo cīņu par brīvību. Mm-hmm. Šodien, protams, visā Latvijā tik tiešām ar dažādiem pasākumiem notika šī barikāžu atcere. Tieši šajā datumā, kurš jums parasti pašam ir tas notikums, nu, uz kuru jums liekas, ka man ir jāaiziet, vai man ir tas cilvēks jāsatiek, lai būtu tā sajūta, ka jā, es esmu pieminējis, es esmu atcerējies to laiku? Protams, tie ir otrie meža kapi, pieminēs brīdis pie bojā gājušiem, jo nebija šo upuri it kā tik daudz, bet... Tas zaudējums bija ārkārtīgi sāpīgs, tā milzu atbildība, vadot un aicinot cilvēkus, nu, liek tomēr katru reizi atcerēties to, ka visam ir cena un šie upuri ir bijuši un ir jādot viņiem tas gods un jāatgādina pārējiem par viņiem. Jā, nu jācer, ka nekas tāds vairs mūsu valstī nenotiks. Miša, paldies tiešām šorīt par atmiņām šodien. Par sarunu un lai jums veiksmīgs šis dienas noteikti pilnīgais un pilnais ritms. Paldies! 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 Paldies. Tā laika Latvijas Tautas fronts priekšsēdētājs Romualds Ražuks šorīt pie mums.